Huldija ir 3 gadi, un viņas pirmā valoda ir lībiešu. No brīža, kad mazo kukulīti ielika rokās mammai Renātei un tētim Jānim, viņa ar meitiņu runā tikai lībiešu valodā. Tas ir unikāli arī tāpēc, ka no visiem trim meitiņiem tikai tētis Jānis šo valodu zināja pirms tam. Renātei tā ir mīlestības valoda. Viņa iemīlēja Jāni un visu lībisko, un iemācījās lībiešu valodu pati. Un tagad abi kopā audzina meitiņu un ir sarakstījuši grāmatu Zelta bērns. Tā ir palīgs maziem un lieliem, kuri arī vēlas iemācīties šo nebūt nevieglo valodu. Kolkas skolā šodien lībiešu valodas stunda. To vadīs Jānis Mednis, bet bez Renātas un Kuldī tas nav pat iedomājams. Ģimene visur dodas kopā. Vienalga, vai uz Helsinkiem, kur Jānis pašlaik studē, vai braucienos pa Latviju. Labdien, Tēriši! Šajā stundā tad jums jāsakņēmis labrīt, bet Tēriši. Jūs man atbildēsiet? Nu, lūk, šeit jums priekšā stāv šīs valodas zinātājs Jānis Mednis, fotogrāfs mūzikas. Un 2023. Gads ir lībiešu kultūra vēsturiskā mantojuma gads. Un es domāju, ka mēs, kurš skola atrodas ciemā, kas ir sens lībiešu ciems, varam ar to ļoti lepoties un noteikti mūsu pienākumos ir iemācīties vismaz sasveicināties lībiešu valodā. Piekrītu? Tad es dodu vārdu skolotājiem Jānim Mednim. Es sākšu, ziniet, ar ko es gribētu katram no jums pajautāt, vai jums ir kādi lībiešu senči? Man nav, bet es īsti neesmu drošs, bet manam tētim varētu būt vectēvs, kurš runāja lībiski. Forši. Tēriņš. Vai jūs atceraties, kas ir tēriņš? Sveiki, pretīzāk, jā. Bet, nu, nozīme tā pati. Mis, sin, nim, un tagad es tev pauzīju bišķiņi. Tur ir daudz punktu, bet baigi grūtais uzdevums. Ir tev jāpasaka, kāds tavs vārds ir. Jānosauc tavs vārds. Mis, sin, nim, To saku es. Es saku mis, sin, nim, un tad tu atbildi min, nim, un punktiņos. Min, nim, Nikolas. Siņi, jūs sakat siņi, tas ir zils. Jivā. Labs. Jivā ir labs. Lāška. Lāška. Slinks. Kovāli. Gudrs. Kazi. Kazi. Dusmīgs. Visa planēta runā ķīniski. Tas vairs nav interesanti, tas nav skaisti. Tāpēc tā lībiešu valoda ļoti liela vērtība, jo tas ir jūsējs, tas ir tas, kas ir šeit, ar ko jūs atšķiraties no citiem, piemēram, ja jūs varētu viņu sākt mācīties un apzināt savas saknes, senčus un tā tālāk. Tā kā tāda bija tā galvenā doma. Varat pateikt lielu paldies lībiešu valodā? Kā teikt? Sūrtienu. 3-4. Sūrtienu. Jā. Es iedošu grāmatas līdzautorei Renātei Puķi. Jūs piekrītat, tad drīkst tā darīt, jo mēs kopā šo grāmatu sarakstījām. Paliks. Kurā skolā ar laikies mazā Kuldī, mīļvārdiņā kukīši jeb kukulītis, vēl ir liels jautājums. Varbūt Somijā, varbūt Igaunijā, iespējams Latvijā. Pie sava vārda viņa tika pirms dzimšanas. Bija zeltainas debesis, un Jānis un Renāte saprata, ka gaida zeltainu bērniņu. Mēs pat nezinājām, kas būs. Vēl pirms vārdu izdomājām, mēs pat nezinājām, kas būs. Bet mēs bijām izbraukuši uz Ālandu salām. Bija foršs vakars, gaidījām kuģi.
benzīntankā, nemaldos, mēs sēdējām, gaidījām kuģi, ilgi bija jāgaida, un Jānis saka, nu, ka tas tā kā skaists vārds, ko tas nozīmē, kad dar gan puisītim, gan meitenītei, un tā ir viss, un viss tā arī, kā mēs nolēmām, tā viss būs kuldī, viss, mūsu zelta gabaliņš tāds. Vārds zeltains, viņa ārkārtīgi piestāv, viņa gaiša, blonda, saulaina, ļoti, ļoti pozitīva, ārkārtīgi mīļa, viņa ir gudra. Bet tajā pašā laikā arī spītīgi, es teiktu, jo viņai, teiksim, neko nepierunās, ja viņa negribēs. Ļoti interesanta kombinācija. Un viņa ir arī, viņai ir ārkārtīgi viens ļoti interesants talants, ka viņa atcerās visās vietās geogrāfiskos izkārtojumus. Par to brīnos, kā var divu gadu vecumā jau atcerēties, kur jābrauc ir Rojā, kur jābrauc ir Helsinkos, kur jābrauc ir Zemgalē. Pie Renātas laukos un Helsinga zoodārzu viņu pazīst perfekti, piemēram. Kukīļa ir kukulītes lībiešu valodā. Kad viņi piedzima, tad jau, kad atnesa viņu, viņi jau tādi bija tāds mazs. Tā bija pat Jānis, viņi ieraudzīja pirmais, un kā kukīļš izskatās. Nu, tā kā. Un, protams, tas, kad ir arī nu, pantiņš, ko mēs skaitām arī kopā, tad, kad viņa grib, nu, tad mēs dziedam. Latviski ir cepu kukulīte, lībiski būs ūdap, tūdap, kukīļt. Kukīļ. Ūda, kukīļt. Ūda. Nu, mingi. Prasa. Sūrta, ūda piškīsta. Ņem. Un līdz ar bērniņu dzima grāmata. Tā ir unikāla, jo nav klasiska ābece. Grāmatā ļoti daudz ir tāds intuitīvs ir metodes. Multisensorā metoda ir un gramatiskā funkcija ir. Un ļoti daudz tādas... Īstenībā lietas, kas ir kādā veidā cilvēkam, kā es teiktu, iebarot ar karoti kaut ko sarežģītu vienkāršā veidā. Piemēram, nu, ieliekot trīs teikumus pēc kārtas. Viens vārds ir nominatīvā, otrs ģenitīvā, trešais paratīvā. Viņš pat nemainot izlases, viņš vienkārši var spēt iemācīties, lai tas būtu interesanti, lai tas būtu viegli. Nu, kīt. Nā, jāiem kups. Kukīļ? Vai kukīļ pūc tā bambidi? Es prasu, vai tī ir zobs? Kopā mēs mācāmies, kā ir tas ir. Nu, bērns piedzīmē, mēs kopā mācāmies. Pirmie vārdiņi, rekur, pirmie 100 vārdiņi. Ja purš bērns noteikti tādai grāmatiņai ir izgājis cauri, tikai mēs viņu pārtaisījām lībiešu valodā tos pašus vārdus. Un viss. Jā, tā arī kartiņas, kā jebkuram bērnam noteikti kartiņas mājās, ka kaut kādas dzīvnieciņas mācīties vai kaut ko tādu, un tā arī viss notiek. Nu, daudz printera, daudz darba bet ar datoru, bet ja grib, tad var. Pats esmu organizējis daudz nometnes, lībiešu runātāju nometnes kopā ar profesoru Dītrēnu Zvīce, un mēs kā Līvu fonds, kā organizētāji, ko notbūdējam ar jaunieši, mēs esam tās nometnes vairākas organizējuši. Kur Līva jaunieši var mācīties valodu un saprotam, tu to strādājot, redzot, kas ir jāizdara, tev rodas tā sajūta, ka tam jābūt kaut kādam rezultātam, tu nevar vienkārši tāpat mācīties, mācīšanās pēc. Kad, ja tu esi tas līderis, tad parādi, ka, ko tu var izdarīt. Kuni! Vai! Visu un tas Labi! Jā, gase! Kukī! Kisā, kukī, kenšli! Jā, jā. Jā, jā. Kuvi jāsē? Mīngi lomas. Kusums sin. Tad, kad grib skaitam, nu, protams, viņa nu, runa arī tad, kad grib, bet viņai ir ļoti, kā to saka, lībiešu spīts. Paprast viņai pateiks vai kaut ko, tad viņa pēc ap. Vai māp to, kas būs, nē, es negribu. Es neteikšu, nu, nē. Tā, pilnīgi tā pretī, tā, nu, nē, nebūs. Kukiļ. Mīngi lomas un tasā, Vaņa. Mēs tasā. Ko mēs medin tasā un... Kisē un... Tika. Tika, nē. Nē. Mēs vēl medin tasā un... Tika. Tika. Un kisē un... Kaka. Kā nā. Nu, nē.
ja paskatās, tad es domāju, ja kurš latvietis jau tagad uzreiz neapzinās, ka tie ir aizgūti vārdi no lībiešu valodas. Viņš ir kādus simt kozgant kāzes. Poiški, puisis, nu, izklausās tik līdzīgi tas viss, nu tā, tāpēc latvieši pat neapzinās, cik patiesībā ir aizgūti, nu, tā, protams, lībiešu valoda arī ir aizgūta no latviešu valodas, bet ir, nu, vismaz tas saraksts varētu uzrakstīt jau simts, nu, tas būtu tā, ka, es domāju, visi latvieši redzējuši. Nu, bet, piemēram, nu, ir vārdi, kas vispār neatšķirās, lampa, nu, tikai galotne, nu, kas, nu, nav tik sarežģīti tas viss. Latvijā lībiešu valodā runā 100 cilvēku, ne vairāk. Kuldī ir pirmā, kam šī valoda ir dzimtā. Kā dzimtais runātais Kuldī noteikti pagaidām ir vienīgā, bet es domāju, ka ir bērni, kas tajā pašā nometnē kaut ko ir apguvuši, bet nu, es domāju, ka potenciāls ir, kas varētu to apgūt vēl būt vairāk tie runātāji, tieši bērni. Tā var arī ikdienā ieviest lībiešu valodu. Etiķetes uz ēdienu. Mierīgi. Jērnati, zirņi. Viss mierīgi. Ikdienā pamazām. Sabiedrībā ir īstenībā interesanti, tīpaši Latvijā. Nu, mēs ar Jāni kaut ko savā starpā latviski parunājam, un tad kaut ar bērnu lībiski, tad jau te skatiem tādu, ka kas tas bija, kāpēc. Nu, varbūt kādam tā liekas kā igauņu valoda, somu valoda, vai mēs savā starpā lībiski kaut ko runājam. Foršākais ir tas, ka cilvēki nesaprot. Tas ir visforšākais. Tu var runāt par ko tu gribi un tevi nesapratīs. Tas ir visjaukākais. Tu aizbrauc uz, nu nezinu, veikalā vai kur tu runā savā starpā, pirksim to. Neviens nesaprot, par ko tu runā. Nu, var, nu, tas ir visforšākais, patīkamākais, ka tevi ir tā unikālā, ka tevi ir tas savs, nu, ar ko lepoties, ka tu vari. Nu, tas ir foršākais, jā. Pat labaņ ģimene dzīvo starp Somiju un Latviju, starp Helsinkiem un Roju. Jūra ir tas, kas mums iedvesmo, un tas vienmēr, kad esam Rojā, kad atbraucam pēc kaut kur no, tas ir tas, kas jūra arī ļauj atgūt spēkus. Kaut vai mēs tur būtu tikai esam dienu, bet pēc tam ir tas tik uzlādēts, nu, kad laikam tur ir tas lībiešu, kas tās asinis, kas tur tek, nu, tomēr, ka vajag to jūru. Jūru un apēst zivtiņu, tas ir svarīgākais, kas ir jāizdara katru reizi. Braucot uz Somiju, tiek somu valoda ir viena no visgrūtākajām valodām, bet ir tik daudz līdzīgi vārdi ar lībiešu valodu, nu, tur kaut vai veikalā skaitīt, nu, vai tev pasaka summa, tev tas nav problēma. Un ir vēl ļoti daudz līdzīgu vārdu. Arī Kuldī nav bijuši problēmas sazināties, nu, vai rotaļu laukumā, vai aizdēm uz profilaktisko vizīti. Viņai nav problēmas, ko ārsts saka. Viņa saprot, ko saka. Tās valodas ir ļoti līdzīgas, protams, ir arī ļoti daudz atšķirīgas, bet ir daudz kas līdzīgs, tā kā tas ir ļoti palīdzējis. Kā es saku, ir vairāk jāuztraucās par to, vai, lai lībiešu valoda viņai paliek izaug attīstās spēcīgi, nevis par to, vai viņi iemācīsies latviešu valodu, jo, nu, dzīvojot Latvijā, kad tie visur runā apkārt latviski, jābūt īpaši talantīgam, lai neiemācītos latviešu valodu. Tev ir televīzija, tev ir presa, tev ir cilvēki, veikali. Tā nu nav nekāda. Bērniem vispār tā nav problēma. Bērniem valodas nav problēma. Ja Renāte varēja lībiešu valodu iemācīties pēc jau 20 gadu vecuma, mēs vairāk domājam, kā lai viņu par bērndāzu un par skolu un par tādām lietām. Tā mums vairāk uztrauc, kā mēs to lībiskumu varam saglabāt. No jā, es redzu arī lībiski. Jā, es arī domāju lībiski, arī mēdzu sarunāties ar suni lībiski, kas man mamma ir tēti, bija tā kā es sarunājos pat ar suni lībiski, un sunim tāds jau likās, ka jau sāk saprast, ko es no viņas gribu. Tā kā, jā, jau pat domāju jau lībiski, jau par tā kā miegs nenāk, tas skaitāji, tas arī lībiski. tā kā, jā. Tā identitāte ir tā, kāds tu īstenībā esi. Mēs cik tev ir asins, daudz ir cik maz. Vai tev pasē ir rakstīts lībietis vai nav, mums ir rakstīts, protams. Bet tas reālais darbs, ko tu izdari, tas ir svarīgi. Un gribas kaut ko dzīvē izdarīt lielu.